jāteic, šis ir septembra sākums. Ceturtais, man liekas, es. Jā, šodien jā. Ceturtais, precīzi. Un tieši tāpēc mums studijā pievienojas muzicis Ivars Pētersons. Labrīt! Labrīt! Jo ir tieši, ja nemaldos, 23 dienas līdz jūsu apaļējai dzimšanas dienai. Jā. Un tieši 4 dienas līdz apaļējai dzimšanas dienai veltītā koncerta Dēls teatrī. Jā, pilnīgi pareizi. Koncerts sauksies Sweet 50. Tas liecina arī par apaļo dzimšanas dienu. Kāds ir pārdomas 50. Dzimšanas dienā? Jo tur jau, man liekas, tikai tā dzīves esence sāks, tas īstais drēks. Esence tikai sāks tieši tā, jo, nu... Beidzot kaut ko saprot. Beidzot kaut ko no dzīves sāks saprast, jā. Un Sweet 50, nu, tieši tādēļ, nu, kādēļ ne Sweet. Nu, ir viss, ir, kā saka, brīnišķīgi, koncerts top, balss skan. Kādreiz MTV bija tāds raidījums My Super Sweet 16. Tā ir tāda dziesma. Leģendāra Sweet 16. Jā, un tur mazas meitenes saviem bagātiem vecākiem prasīja visādas dārgas dāvanas. Ir kaut kāds dāvanas, ko 50. Jubilejā visvairāk gribu saņemt? Nu, nav nekā tāda ko īpaši varbūt vēlētos saņemt, bet es nu, priecājos, kā saka, par to pirmkārt, kad es pats varu darīt to, kas man vislabāk patīk. Es varu dziedāt, es varu būt uz skatos, un to es novērtēju visvairāk. Nu, tā ir tā kā dāvana sev, jo es uz skatos esmu jau 30 gadus. Ja, tā kā būs arī tāda radoša jubileja, un es par to priecājos visvairāk, jo tas man ir sapnis kopš bērnības būt uz skatos, dziedāt. Un es to vēl varu darīt tādēļ. Ir okay. Koncertu atzīmēt jubilejas, nu, jums ir tāda kā tradīcija jau. Kā veidosiet šo koncertu? Jā, tradīcija ir. Nu, tradīcijas iesāk, kad man palika 40 gadi. Tas bija dzintā koncerta zālē. Tad pirms 5 gadiem bija arī Dailes teātrī. Un tagad atkal pēc 5 gadiem ir atkal Dailes teātrī. Ļoti fēns mājīgas telpas, manuprāt. Un šogad būs, nu, es tā kaut ko katru reizi cenšos tā plašāk. Un šogad es esmu diezgan atvēzējies. Un būs pirmā daļā, būs Stīgu orķestris, būs arī back vokālistis, būs brīnišķīgas trīs. Un grupa būs, un viesmākslinieki, un dueti būs otrā daļā, būs savukārt Pūtēju kvartets, Jelgavas Big Band, un arī būs back vokālistis Harmony for Riga. Čaļo, un dejotāji rock'n'roll būs. Kārtīga ballīte. Un būs viesis no Zviedrijas, un būs ballīte, jā, būs. Un repertuārs 50. 70. Gadu mūzika angļu valodā, tas, kas ir jūsu repertuārs bijis visu šos gadus? Jā, tas, kas būs koncertā dzirdams, tas ir tas pats repertuārs, principā, ko es arī spēlēju. Būs dažas manas kompozīcijas, ko es esmu šogad sarakstījis, radījis. Tostarp no jaunā Bet, albuma? No, tostarp no jaunā albuma, jā. Tas tikko ir Sweet, Sweet 50, jā. Tas albums būs nopērkams arī pirmoreiz koncertā, jā, 8. septembrī. Tā kā, jā, tur pēc 10 gadu pārtraukuma ierakstīja arī albumu. Un tas ir tieši pareizi uz 50. Dzimšanas dienu, jo tikai tad jau cilvēki kaut ko sāk saprast. Nu, un jā, arī īsta ciena beidzot, vai ne? Jā. Man pirms tam ir trīs, uz tiem es tā kā iesildījos, un beidzot tad es esmu kaut ko sarakstījis, kaut ko jēdzīgu. Jo man 30 Lindai ir 18, un neviens necienīs par šo. Es domāju, uz 50 tieši tas īstais sāks. Mēs arī labprāt dzirdētu kaut ko šorīt. Jā. Nu, es nodziedāšu vienu dziesmu, kur būs dzirdama arī koncertā pirmajā daļā. Šeit mēs būsim tādā samazinātā sastāvā, jā, bet nu, koncertā tas būs dzirdams viss ar pilnu grupu un ar Stīgu orķestri. Tā kā dziesma saucās Burning Love. Feeling my temperature rising, a high that is burning through to my soul. Girl, are you gonna set me on fire? My brain is flaming, I don't know which way to go. The kisses leave me high, like a sweet song of a queen. Like my morning sky, I would burn in love. Oh, I feel my temperature rising. Help me, flame me, I must be a hungry night.
kisses, leave me home, like a sweet sound of wind, like my voice can hurt with burning love. He's coming closer, the flames are reaching my body. Please put your hand on me, I feel it slipping away. It's hard to breathe, the head on my chest in a hill. Oh, there I'm missing, I'm burning a hole where I lay. Work around, your kisses leave me home. Like a sweet song of wind, like my morning sky with burning love, with burning love. A hunk, a hunk of burning love, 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 a hunk, a hunk of burning love. Ivar, cik reizes pa šiem pēdējiem 10 gadiem esat bijis Amerikā? Divas. Greislandā? Protams. Tennessee? Jā. Arī, jā. Skaidrs. Tieši skatījos. Rūs 66 arī. Arī izbraucā. No Čikāgas līdz... Albumā iekšā tā bildīte ir, kā reiz mana fotografētā iekšpusē var attaisīt, tā ir tieši no Route 66. Fantastiski, es tieši iedomājos. Šāda mūzika, auto, jo tur bija tāds, jums bija klāts tāds Amerikas šarms, un es tad uzreiz sāku skatīties, kas tur tajā mājā notiek. Izrādās Elvis mājā pirms diviem gadiem vērienīgi atjaunošana veikta, tā kā uz to esat arī paspējis. Ļoti pareizi, uz 50. Jubilēju vajag pasauli iepazīt noteikti un redzēt arī, kur tad attīstīt to savu radošo potenciālu tālāk, lai veiksmīgs koncerts atsakās. Paldies!